Labrīt! Kāds ir pamodies 5:30 no rīta? Un tas esmu es. Jā, jo lai atbrauktu uz Latgali. Bet mums vēl gabaliņš jānobrauca. Braucam uz Viļaku, lai skatītos, kā strādā Vreideštena riepas. Jā, un dzeram viršu kafiju. Virši man vēl neatbalsta, bet varbūt tu vēlies atbalstīt man ar kafiju no rīta un arī man operatoru. Tas tā, pa jokam. Tiekamies uz lauka. Redzat, esam uz lauka, viss notiekās. Rīdzinieki jau nezinu, rīdzinieki tikai maizi nopērk veikalā. Bet, pļauja pilnā sezonā. Patiesībā daudz interesantāk nekā aiziet zooloģisko dārzu skatīties, bet šeit kā tehnika redz pilnā darbībā. Kuļ! Būs, maizīte būs. Man pankūks, protams, man pankūks labāk garšo. Varbūt kurš ātrāks, traktors vai Mareks, ko? Skrienam! Tad, kā solīju, tad par Vreideštena riepām. Un te mums labs piemērs, klients Latgalē pie Viļakas. Jā, tad Viļaka. Saņematies, jā, skatāties šo te video, jā. Tātad, kas mums te ir? Vreideštens, kas uzlikts 18. gadā, priekšējās riepas. Ļoti būtiski, ka klientam iepriekšējā pieredze ir dažādām tādām zemākas klases riepām un ļoti gari pārbraucieni tieši pa asfaltu. Kā jau viss dotajā brīdī traktori braukā un ļoti ātri nodilst riepas. Mēs arī apsekojām citas traktors, arī redzam to pašu, ļoti izteikti, ka nodilst riepas. Bet tādēļ jau ir paredzēts premium riepas, kurs attiecīgi ilgāk kalpo. Arī tenīs pārbraucienos. Protams, ir svarīgi, lai traktors āršanas laikā strādātu kā vajag. Bet tieši arī iet runa šobrīd par nodilumu. Un tātad mums šeit ir 18 gada riepa, kā redzat, operators, anonīmais operators parādīt, redzēt, protektors ļoti labi vēl saglabājies. Un tā, lai būtu viss skaidrs, tagad ir 22. gads, ja mazums kāds skatās 30. gadā šo video, ja? Tātad reiķiniet, ka paši 4 gadus riepas jau kalpo, un protektora atlikums vēl ir diezgan pieklājīgs. Jā. Un klients redzot, kā strādā priekšējās riepas, arī 19. gadā uzlika arī aizmugurē Vreideštena riepas, ko mēs arī redzam, kas ir ļoti izcili protektora atlikumi attiecīgi. Ja? Ko es vēlos piezīmēt, to, kad runājām arī ar šī traktora vadītāju, arī pajautājām viņa viedokli. Viņam tieši bija viedoklis, braucot iepriekš ar tām citā tipa riepām. Protams, svarīgākais, kas priekš viņa bija svarīgais, ir tā caurgājamība. Ko? Jā. Šito mēs izdzēsīsim, tad caurgājamība. Ja, tātad ļoti svarīgi. Tātad uz lauka, lai nav jāsauc 2., 3. traktors un viss saimniecības traktori, ka ar šo traktoru, ja viņš kaut kur iekšā, viņš var izbraukt ārā ar viņu. Tādēļ jau arī attiecīgi tikai Vreideštenam ir šāda veida protektors, ko ļoti labi var atpazīt. Daudz vienmēr saka, ko tās kujas atšķirās, tad Vreideštena riepas patiesībā var atpazīt arī no tāluma. Viņiem ir izteikti šāds garas tās kujas arī. Patiesībā arī, kas dod to riepu ilgmūžību, jo, ja mēs skatāmies plaknē uz ceļa, uz asfalta, gumija ļoti daudz atbalsta laukums paliek uz ceļa, līdz ar to viņas arī lēnāk dilst. Jo mazāks kujas būs, jau, protams, lēnāk tātad riepa ātrāk nodils. Par garantiju. Pēc noklusējuma šīm riepām ir 8 gadu garantija, bet ja riepai arī notiksies kaut kas 10 vai 15 gados, ražotājs tāpatās izskat tāds gadījums. Tas, es domāju, liels pluss, kad,
ilgāk, drošāk, vērtīgāk riepa. Tehniskā puse, kas riepām svarīgi, lauksaimniecības riepas platums, kā mēs zinām, ja? Lai nav iegrime, ja? Lai riepam labāka caurgājumība. Kas ļoti svarīgi, ka daudziem ražotājiem kaut kur ekonomējot, ko viņi izdara, viņi sašaurina to riepu. Konkrētās riepas izmērs ir 650, 65, 42. Tad 650 platumam ir jābūt, ja? Paskatīsimies, cik mums Redešteins šeit ir. Tā, es teiktu visai droši ir 650. Ar operatoram izdodas to paņemt savā objektīvā kamerā, ja? Jo ļoti būtiski, kad ir, ja operators parādīs, kad ir daudziem ražotājiem ir piepūsti, borti, ja? Bet šīm riepām, kā redzat, ja? Viņam tas, ja kā nāk skuja, tā arī aiziet borts. Un viņš nav ekonomējis attiecīgi uz platumu. Tātad tas ir liels šo riepu pluss. Darba specifika šim traktoram ir tāda, viņš brauc pārsvarā tāda transports un miglošanas darbi. Lauki ir visur riņķī, un vidēji tie nobraukumi arī ir tie 30, pat 40 kilometri. Un šim priekšējām riepām, tātad no tā paša 18. gada, viņš nobraukuši 4200 motorstundas. Es domāju, ievērojami. Transportam derīgs riepas attiecīgi. Un arī caurgājumība, kā arī atceramies, ko stāstīju. Laba.